Kā putiņ. Šis ir tas pirmais sniegs, kas uztika pirms 3 dienām, šis ir trešās dienas sniegs. Trīšo dienu jau snieg Liepājā. 2016. gadā, paskaties, cik skaisti nosnīgs ir. Nu, pasaka vienkārši, pasakains skats vienkārši. Vienkārši pasaka. Tur tālumā var redzēt, ka pūš tur pārta sniegs, nu, pa jumtiem tur tā koki balti. Smuki, jā. Krauki lido. Viņi vienīgi, kas lido tie krauki. Viņi tā forši tā lidinās, lai pa vējiem nebūtu. Viņi tie kokiem zēmu tur lido un tad izgriežās. Lai, ekas žagatari, tur tālumā. Jā. Smukas iekšā. Brīnums, ka drifts nav sācies. Pat nākt nebija drifts brīnums. Mašīnas baigi daudz bija vakarā. Šī tāda sēta. Nu, sniegs skaisti. Nu, piks taisīt labas. Labas sniegs. Slēpniet. Visi balts. Saliekas peķis, zilīšas peķis nav. Nu, tā jāņēla. Pagājuši gadu gribēju atvērt restorānu fontēns. Ka durvis ir. Šitādi ieeja. Durvis ir. Nu, kādā ir. Lūdziņas sataisīt. Neesmu bijis gadu. Skaists jumts nosnīdis. Super. Kad tik neuzgāžās. Požlākums. Rozes. Te ir ļoti slidīgs. Te ir akmens apakšā. Granīts. Un tas baigi slīd. Super. Nopirku speķi un ribiņas sev. Pusbaigot. Rīngas iela. Skaisti viss nosnīgs sniega. Zīlīšu speķi. Ādu. Āda. Ar speķīti. Šitā izkuras uztaisīt caurumu. Tu sēk, kur šitā. Uztaisīt šitā. Divu caurumu. Uztaisīt tā. Pakabināsim šitā. Maksāja šitas 46 eiro centi. Tas viens gabals 23 eiro. 23 eiro. 23 centi. 23 centi. Un šitāds ribiņas nopirku. Tādas. Ribiņas nopirku cūku. 360. Tas ir pieši zilītiem, tas pieši maniem. Nu, redziet, nu zilītis ir, nu, tomēr, nē, nu, tas daudz pieši zilītiem. Un tas ir maz pieši maniem. Nē, man normāli, tas ir normāli. 360. Mak, 360, jā. Eiro kilogramā, te ir 4. 460, varētu pieši varētu par kilogramu pieši. Tā, viens ir, būs savilcē piekabināts. Un viens vienkārši, nu, tur uzkabināšu vecās drāts. Iesim ārā. Tā, viens piķīts pikabināja.
Šis bakāmi, man kāds, ka divas gadus stāv, jā, te. Man kāds, ka viens, kas pagājuši gadus, kad tas jau, man kāds, nokļits. Drāta pakšā cēlu, tajā mēs iekvināsim to, ka to iekvināsim. Un pazies, kas nē. Nu, arī otra tāda gredzientiņa. Putiņa, tu lidos tajien. Gan jau piefiksēs. Viņa ātri ziņa nodot, ja kāds atrod. Pazies, kā lapas nobira pēdējās. Un tā, skaist. Kaut kāds labs darbs izdarīts arī šodien. Tev būs labi.